pārunāsim par draudzi. Sākumā, kas ir draudzi, kāpēc mums jāiet uz draudzi, kāpēc jāpieder pie draudzes. Draudze, es sapratu, ir dzīvi cilvēki. Draudze tā ir sapulce. Cilvēku kopums ar vienu mērķi. Arī tad, kad beigsies šis dievkalpojums, es sapratu, šī sapulce. Ārpus šīs telpas mēs būsim draudzi. Un tas ir labi, piemēram, ja cilvēks apmeklē draudzi, ja arī viņš netic Kristumu. Jo tieši šeit draudzē, es sapratu, cilvēks var sākt ticēt Kristumu. Ja cilvēks atnāk uz draudzi, pilnīgi neticīgs cilvēks, viņš, esot šeit, var sākt ticēt Dievam. Pieņemt Jēzu, nožēlot grēkus, pieņemt Jēzu un var sākt ticēt Dievam. Man arī, kad uzaicināju uz draudzi pirmo reizi, un, kad es apmeklēju pirmo reizi dievkalpojumu, nu, ka man uzaicināja, es arī biju neticīgs. Un man uzaicināja dievkalpojumu, un mācītājs teica, tie, kas nav pieņēmuši Jēzu, vai iziet priekšā no žēlo grēkus. Un es vēl tā neko neticēju, bet es tā pie sevis domāju, ja man Dievs izmainīs dzīvi atbrīvos no manas atkarības, kas man bija tolaik, tad es ticēšu viņam un kalpošu viņam. Un padomā, Dievs izdarīja brīnumu un atbrīvoja manu atkarības, un es sāku arī ticēt. Sāku ticēt. Man dzīve izmainījies, es apsolīju to Dievam tādā, ka solīju Dievu. Ja man tādī dievkalpojumā Dievs atbrīvos no tās atkarības, ja es jūšu brīvs, ja man dzīve izmainīsies, tad es apmeklēšu regulāri draudzi, es tā apsolīju un sāku arī apmeklēt draudzi. Es domāju, ka tieši neticīgs cilvēks, kas sāk apmeklēt draudzi, viņš arī sāk ticēt Dievam. Un liela kļūda, es domāju, ja cilvēki pārstāja apmeklēt draudzi. Nu, dievkalpojums pārstāja apmeklēt. Šodien mēs pārunāsim, kāpēc mums ir jāpieder pie draudzes. Ir vairāk iemesli, kāpēc tas ir nepieciešams. Gribat uzzināt, kāpēc ir nepieciešams piederēt pie draudzes. Ko? Vai grib zināt? Jā. To saka Bībele. Visi, kas ir Kristu, ir kristīti par vienu miesu. 1. Korintiešiem 12.13. Jo arī mēs visi esam vienā garā kristīti par vienu miesu. Gan jūdi, gan grieķi, gan vergi, gan brīvie. Un mēs visi esam dzirdināti ar vienu garu. Nav svarīgi, vai tu esi čigāns, krievs vai latvietis. Mēs visi esam par vienu miesu kristīti. Un kad mēs kristāmies, mēs tiekam iekristīti draudzē. Un tad, kad tu nokristies, tu tiec iekristītas draudzē. Viss, ko es sludinu, tas ir pamatojoties uz Dievu vārdu. To es pats neesmu izdomājis. Jo visi mēs esam kristīti par vienu miesu. Vienu miesu. Kas ir draudze? Kristus miesa. Galva ir Kristus. Mēs esam miesa. Mēs visi esam kristīti par vienu miesu, Bībā saka. Un neviens nevar kristīties ārpus draudzes, ziniet? Ārpus draudzes neviens cilvēks nevar kristīties. Kamēr viņš nav draudze, sāc apmeklēt dievkalpojumus, viņš nevar kristīties ārpus draudzes. 1. Korintieši 12.12. Jo kā miesa ir viena, un tā ir daudz locekļu, bet visi daudzie miesas locekļi kopā ir tomēr viena miesa. Tā arī Kristus. Mēs esam viena miesa, viens vesels, nedalīts no Dieva. Kristus ir galva, un mēs esam viņa miesa, viņa locekļi. Jo Kristus, es saprotu, grib uz zemes realizēt sevi caur savu draudzi, caur savu miesu. Mēs savā starpā esam locekļi. Un katram locekļam šajā draudzē ir savs uzdevums. Iedomājies, Kristus ir galva, un mēs esam miesa. Varat iedomāties? Miesa, ķermenis ar te, un Kristus ir galva. Mēs katrs izpildam savu funkciju. Draudze, savu funkciju. Un katra draudze izpilda savu funkciju.
ir dažādas draudzes, dažādas mācības, un katra draudze izpilda savu funkciju, ko Dievs ir paredzējis. Pamatā draudzes funkcija ir glābt tos cilvēkus, kas ir ārpus draudzes. Glābt pazudušos, jo Jēzus Kristus nāca uz zemes, lai glābtu pazudušos. Nevis, lai mūs tiesātu, sodītu, bet lai mūs izglābtu. Lai mūs izglābtu Dievam. Jo tik ļoti Dievs pasauli mīlēs, kādā jau savu vienpiedzimšo dēlu, lai ik viens, kas viņam tic, nepazūst, bet dabūtu šo mūžīgo dzīvību. Jo Jēzus nāca uz zemes nevis, lai mūs sodītu, bet lai mūs izglābtu. Kāpēc jāpiedod pie draudzes? Tas bija pirmais punkts, ko es pateicu, kāpēc jāpiedod. Otrais punkts, ko es saskatīju, kāpēc jāpiedod pie draudzes, kad tikai draudze ir pilnīga, nevis kāds ingredīts ir pilnīgs, bet draudze ir pilnīga. Tas ir pamatots Bībelē, Efeziešiem 1, 2, 2, 2, 3. Un visu viņš ir nolicis zem viņa kājām, bet viņu pašu par visiem iecēlis par galvu draudzē, kas ir viņa miesa, pilnība, kas visur piepilda. Kas visur piepilda. Pilnība. Pilnība ir draudze. Kas ir mūsu galva? Kā ir viņa mācaiga? Kristus. Jēzus. Dieva dēls, glābējs. Dievs viņu ir iecēlis par galvu, draudzei par galvu, kas ir viņa miesa, pilnība, kas visur piepilda. Bībele to saka, kas visur piepilda. Kas ir pilnība? Kā tu sapratēji? Kas ir pilnība? Vai kāds no mums? Mēs esam pilnība? Nē. Mēs katrs par sevi neesam pilnība, bet draudze ir pilnība. Vai kad tu esi draudze, tā ir pilnība. Kad tu viens pats ingredīts sēdi mājās, tu neesi pilnība, saproti? Bet visa draudze kopā ir pilnība, jo katram ir savs uzdevums, katrs darās, ņemās, kalpo un ar savām dāvanām, katram ir savu kalpošanu. Bībeli par to saka. Tāpēc ir jāpiedara pie draudze. Tikai visi kopā mēs esam viena miesa. Nevis kāds indivīds, kāds noteikti cilvēks. Mēs kopā esam pilnība, visi kopā. Bet draudzi kopā ir pilnība, kopā. Un kāpēc vēl jāpiedar pie draudzes trešais, ko es saskatīju? Es nosaukšu punktus, kādus es saskatīju, kāpēc jāpiedar pie draudzes. Zini, kāpēc? Tāpēc, ka tēvreiz, kad mēs skatām tēvreiz, ja? Tur nav teicis mans tēvs debesīs. Bet tur teicis, mūsu tēvs debesīs. Ir teicis, mūsu tēvs. Tur nav teicis, mans tēvs debesīs. Neviens tā nesaka. Mūsu tēvs debesīs. Jēzus mums māca lūgt ne tikai no sevis, bet mums visiem no draudzes. Par visiem lūgt. Tā Jēzus mums māca. Viņš neteicis, mans tēvs debesīs. Mūsu tēvs debesīs. Ir tā tēvreize. Viņš mums māca. Manu dievišķo maizi viņš nesaka. Manu dienišķo maizi dod mums šodien. Viņš saka, ne, mūsu dienišķo maizi viņš dod mums šodien. Mūsu draudzei dod dienišķo maizi. Nevis man, vienam man. Vai arī kā tu gribi teikt, nu, kad tu gribi teikt, lai dod man maizi, tomēr tēvrei saka, dod mums maizi, mums. Ne tikai tev, bet tavai ģimenei, tavai draudzei, tavai garīgai ģimenei dod draudzei. Tā tēvreiz mums mans. Tas ir paraustīgi, ko Jēzus lika kā lūgt. Viņš netiec mani, dod mani. Viņš teica, mums. Tavai draudzē, tavai garīgai ģimenei. Ceturtais, kāpēc jāpiedara pie draudzes? Sapratu. Jo es sapratu, ka pastāvēt Kristu var tikai draudzē. Piekrītam, ka pastāvēt Jēzu Kristu var tikai draudzē. Apustuļu darbi 2.42. Un tie pastāvēja apustuļu mācībā un sadraudzībā, maizes laušanā un lūkšanās. Īstenībā, ja tu neesi draudzē, neesi mājas grupiņā, tu pat vakarēdienu nevar baudīt, kā pienāktas. Jo tur, kad mēs baudām vakarēdienu, mēs savienojamies ar saviem brāļiem un māsām, savienojamies pareizēm. Kā viena miesa mēs laužam maizi, kā Jēzus teica, mēs pieminām, ko viņš izdarīs pie krusta, mēs pieminam to
pakarēdinā savienojas savā starpās. Viņi pastāvēja mācībā, sadraudzībā un maizes laušanā. Tās ir lietas, kas notika grupā. Viņi lauza maizes par mājām. Un tā mācība tika dot tikai draudzē. Bet draudzē arī svarīgi būt mājas grupas. Sadraudzība bija gan draudzēs, gan arī mājas grupā. Mājas grupās īpaši. Tā kā es saprotu, ka pastāvēt cilvēks var tikai draudzē. Ir pareizi tā. Arī tu tā piekrīti, ka cilvēks var pastāvēt Jēzu Kristu tikai draudzē. Piektais, kāpēc jāpieder pie draudzes? Atklāsmes grāmatā, kad mēs lasām atklāsmes grāmatu, ja? daudzas reizes Dievs runā nevis uz individu, bet uz draudzi. Nav tā, ka atklāsmes grāmatā uz draudzi. Dievs runā. Lasām, piemēram, atklāsmes grāmata 3:22, kā mausis, lai dzird, ko gars saka draudzēm. Viņš nesaka, ko tev saka, ko gars saka draudzēm. Nav tā, ka tu rakstīts, ko gars saka draudzēm. Dievs runā uz draudzi. Dievs runā arī uz tevi, bet viņš runā uz visu draudzi. Visu draudzi runā. Sestais, kāpēc jāpiedar pie draudzes? Kāpēc, domām, vēl jāpiedar pie draudzes? Pāvils, ne tikai sludināja, bet ko viņš darīja? Bet viņš arī veidoja draudzes, pareizi? Viņš veidoja draudzes. Apustuļu darbi 14:23. Ik vienā draudzē viņi tiem iecēla vecējus, galvēdami un dievu lūgdami. Pāvils daudz draudzes izveidoja. Zinu, Korintas draudze, tur Tesaloniķieši. Daudz draudz viņš izveidoja Pāvils. Un kalpoja draudzēm. Mums viss Bībelē parādīts. Cetīties, kāpēc jāpiedar pie draudzes? Es saprotu, ka individuālisms arī ir pieļaujams tikai draudzes ietveros. Ja tu neesi draudzē, ja tu dziedini kādus cilvēki, ja tu neesi draudzē, es tā pie sevi domāju, tā sapratu, ka tu esi kā dziednieks. Viņi kā šarlatāns, dziednieks. Tu bez Kristu, var teikt, esi. No. Draudz galva ir Kristus. Ja tu drīkojies bez draudzes, tu esi šarlatāns, tagad dziednieks. Pareizēji, ka tu tā nav padomājis par to. Tāpēc es vienmēr prasu, ka cilvēki kaut kas aizlūdz par slimajiem, es prasu, kādā draudzē jūs esat, zini. Ja viņš nav draudzē, tad pie viņa nevajag iet. Atceries, ka tas viens tur teica, nu, ka viņš tur dziedināšanas, kaut kāds tur, nu, tur bija kaut kāds dziedināšanas. Un mēs prasīja, kurā draudzē, tad viņš pateica, ka viņš nav nekādā draudzē. Tad mēs sapratām, ka tas ir vienkārši dziednieks, šarlatāns, kas tev it kā varbūt pat var dziedināt, bet tad pašā laikā tā dzīve tiks sagrauta, jo Dievs to nav paredzējis. Nav reizēm tā, ka cilvēks saka, mani svētais gars vada tur, bet mani tur, nav tāds, mani tur, mani. Trešais mani tur. Bet iedomājies, ja tu esi draudzē, un katru vadi kaut kur tas uz pārdags. Un ja būs arī kaut, piemēram, neformālais pasākums, katrs nu, teiks, viņu vārdu tur, viens saka tur, vienam tur, tad kas tā beigās būs? Viens saka Jelgavā, ja taisa neformālais, viens saka tur un trešais tur. Tāpēc es domāju, ka svētais gars vada nevis katru individuāli atsevišķi, bet viss kopā tur, kā saskaņā ar draudzes mācību. Un lēmumu pieņem, kur notiks tas neformālais pasākums, kur, kas pieņem lēmumu? Vadītājs, grupas vadītājs. Vai mācītājs, vai grupas vadītājs pieņem galvu lēmumu. Viņš var uzklausīt, ko cilvēki iesaka. Nav tā, ja visi teica, viens saka tur, otram, tad tu sanāk strīdi, saprot. Tāpēc galvu lēmumu pieņem vadītājs. Saskaņā draudzes mācību, viss notiek. Katrs cilvēks var izteikt savu viedokli grupiņā. Protams, Dāvien pareizi var izteikt savu viedokli, bet galvu lēmumu pieņem vadītājs. Jo Dievs konkrētā draudzēs
runā caur vadītāju. Caur vadītāju viņš runā uz draudzi. Piemēram, jaunā paudze, un piemēram, draudzē jaunā paudze, atšķiras mācība, piemēram, ar citām draudzēm dažām, piemēram, ar, piemēram, Kristu pasauli. Nu, nianses atšķiras, līdzīgi ir, bet kaut kur atšķiras. Nav tā, ka prieku vēsari atšķiras, piemēram, kaut kādos jautājumos atšķiras. Cita mācība, bet visiem pamats ir tas pats, Jēzus Kristus, bet atšķirības ir pareizai, ka nu ievēros, ka atšķirības ir. Un kad tu esi tanī draudzē, kur tu esi, tam nepiekrītu, ka tu esi tanī draudzē, tev jāpakļaujas tajai mācībai, ko māca tajā draudzē. Ja tu esi prieku vēstīts, tad pakļaujas tam, ko māca prieku vēsts. Ja tu esi Kristus pasaulē, tad pakļaujas tajai mācībai, ko māca Kristus pasaules draudze. Ja tu esi jaunā paudze, tad pakļaujies, ko tur māca. Nav tā, kā tu domā? Jā, jā. Ja pieņem, ko tur māca, ja tu esi tur. Ja negrib, tā var iet projām, iet uz citriem, kur tu vai pieņemt. Tāpēc individualisms, es domāju, pretrunā draudzes mācību. Tāpēc jau ir jābūt draudze. Kāpēc jāpiedar vēl pie draudzes? Kāpēc vēl? Kā jūs domājat? Astotais, ko es saskatīju. Draudze ir Dieva klātbūtnes vieta. Saprot? Mateja evaņģēlijas 18.20. Jo kur divi vai trīs ir sapulcējušies manā vārdā, tur es esmu jūsu vidū. Nav tā rakstīcēja. Pat mazā grupiņa ir Dieva klātbūtnes vieta. Kur divi vai trīs sapulcējušies, tur es esmu jūsu vidū. Tas nenozīmē, ka tu esi lūkšanas kambarī, ka tur nav Dievs. Tur arī tur Dievs, Dieva tūms ir. Bet atceries, ka tu piederi pie sapulces, pie draudzes. Un ja tu arī lūdz Dievu, ja, savā lūkšanas kambarī, tad Dievs tev uzrunā, Dievs uzrunā tev, Dievs tev pieskarās, tu piedzīvo Dievu tikai tāpēc, ka tu esi draudzē. Tu esi draudzē, tu esi draudzē. Kad tu nebūsi draudzē, neviens Dievs tev nevadīs tev, saprot. Tāpēc jau ir visās muļķības cilvēki runā. Es jau ievēros internetā. Tie, kas no draudzē, viņi sāk runāt visādas lietas, visādas aplomas. Tāpēc, ka Dievs tā ir iekārtos. Ja es viss nāc, lai celtu draudzi. Lai celtu draudzi. Lai glābt pazudušos un uzcelt draudzi. Ja tu pieder pie draudzes, es saprotu, tad Dieva klātbūtne tev ir katrā vietā, kur tu esi. Tas nenozīmē, ka Dieva klātbūtne tikai te būs šeit, šī telpā. Dieva klātbūtne būs arī ārpusē, tramvajā, pat rolēbusā, kad tu lūks. Bet, kad tu būsi pie draudzes, tad tu būsi kopā ar draudzi. Tāpēc es teicu, ka tu esi draudzē, tas nenozīmē, ka tikai Dievs ir šeit, šī ir divkalpojumi, viņš ir ārpus divkalpojumi. Bet, ja tu esi pie draudzes, pie draudzes. 18. salmā 3. panta rakstīts. Ar tavu spēku es sagrauju mūrus, un ar savu Dievu es pārvaru vaļņus. Viss spēj, kas tic. Dievam nekas nav neiespējams. Dievs var izmanīt viss sabojātākās dzīves. Pareizi? Manu dzīvi izmainīt Dievs perfekta. Pilnībā izmaini. Dievs var izmainīt pēdējo narkomānu, pēdējo, ka tu pat iedomāties nevar, ka viņš kādreiz var būt normāls cilvēks. Kur tu domā, ka viņš tu lietas ir kapā. Nevajag, viņš kapā, pelēks, izvārts, viss iet ar līkumu garām. Neko citu nezinu, tik durties, un narkotiks, un alkohols, un visādas stūlbības izvirtība. Un Dievs ienāk tavā dzīvē un viss izmaini. Pavisam cits cilvēks. Protams, sekas ir katrai nepareizai rīcībai. Veselība jau bišķiņ sabojāt ir, tagad jālabo. Vai labo? Sekas jau ir. Nav vajag sekas katrai nepareizai rīcībai. Ir. Sekas ir, tagad labo, ko tu esi sastrādājis. Nav jau tā, kā domā, ka viss tik perfekti izskatās no ārpus. Bet labojam, lūdzam Dievu, atjaunu Dievus, solītim pa solītim. Sirdi izremontēja, tagad citas orgāns tur labo. Bet Dieva viss ir iespējams. Dievs mūs izrauna visdziļākās bedres.
Jo viņam nekas nav neiespējams. Vai gan? Nekas nav neiespējams. Un devītais, kāpēc jāpiedara pie draudzes? Elle neuzvarēs draudzi. Elle neuzvarēs. Kad tu būs viens pats, tad sātnes tev ir sakaut, iznīcināt. Bet, kad tu būs draudzē, tur ir spēks, pareizāga. Matei evaņģīlijas 16.18 rakstīts. Es tev saku, tu esi Pēteris, Jēzus teicis Pēteri. Es tev saku, tu esi Pēteris, un uz šās klīns es gribu celt savu draudzi, un Elles vārtiem to nebūs uzvarēt. Jēzus teica, Elles vārti neuzvarēs draudzi. Tu celsi draudzi, un Elles vārtiem nebūs uzvarēt. Kad tu esi draudzē, nekāds sānans tev nevar tikt klāt. Neko tev nevar izdarīt. Nekāds vēlns, viņš var uzbrukt, cik viņš grib. Par tevi lūdzu brāļu māsi, tevi slitāk pareid. Ja tev kāds problēmas, aizjau uz grupiņu izstāsti, visi kopā vienojas lūkšanā. Un sātans bēg, Jēzus Kristus vārdā, losas visi ceļi, kā debesīs tā virs zemes. Ko vēlns neuzvarēs? Ko vēlns neuzvarēs? Pēteri vai draudzi? Vēlns neuzvarēs tos, kas ir draudzē. Tos, kas ir draudzē. Neuzvarēs nevis mani vienu, bet neuzvarēs mani tad, kad es būšu draudzē. Nebūs draudzē, tad mierīgi viņš tev var sakaut. Nav redzējuši tādas cilvēki, kas aiziet no draudz un krīt un pakrīt un visu, ko daudz cilvēki, kas aiziet pilnībā prom. Un sāk dzīvot atkal pasaulē. Viss atgriežas. Jo, kad mēs esam draudzē, mājas grupiņā, tavas problēmas ir manas problēmas, nav tā. Mēs esam vienoti, mēs viens par otru iestājamies. Un kad mēs lūksim, šīs problēmas tiks atrisināts. Lai tik pamēģina, kāds pāri izdarīt. Kad mēs būsim, katrs par katru pastāvēs, lai tik pamēģina. Mārtiņ, skaties, ja tev kāds grib ko nodarīt pāri, lai tik pamēģina. Mēs tev aizstāvēs. Ja tavai ģimenei problēmas, ģimenei, tos arī manas problēmas. Manas problēmas ir draudzes problēmas. Jo mēs esam viena miesa, saprot, viena miesa. Viena miesa. Halleluja, viena miesa. Viena miesa. Tavas problēmas ir manas problēmas. Pārdzīvoja katra cilvēka problēma. Mēs viņš pārdzīvojam, ka kādam neiet pārdzīvojam. Bībelē teica, ka viens loceklis cieši, tā pārējie cieši līdzi. Ir tur tā rakstīts? Viens loceklis cieši, tad pārējie cieši līdzi. Mēs esam viena miesa. Mēs savējos nenodomdam un neatstājam. Neatstājam. Mēs par savējiem iestājamies. Tāpēc vajag mājas grupiņu arī, jo tur ciešāk sadraudzība. Kad ir maza draudzība, tev ir tā kā mājas grupiņa mums pagaidā. Tev ir, un redāji, tev ir tā kā mājas grupiņa tāda maza pagaidā. Bet, kad ir liela draudz, tā jau tu nevar viens pa otru tur iestāties. Tev vajag iet uz tādu grupiņu. Var iet uz lielu draudz, tev kaut vien uz mājas grupiņu tad jāiet. Tad jau tu nezini otru citu vajadzības. Tu jau lielā draudzē nevar zināt. Ja tevi iet tur, kad tūkstot cilvēku, ko tu zini, kas tam vajag, kas tam, tev nevar visiem izstāstīt. Nu, tu jau ne, tā. Tāpēc, īstenībā, tās mazas draudzītes ir forši arī. Mazas grupiņas arī forši ir domā. Mazas draudzītes, tā ir tā mājas grupiņa ar tevi. Jo tad, kad tu būs lielā draudzī, kur ir tūkstot cilvēku, tu jau nevar katru uzklausīt, katram vajadzību. Tam vajag tas, tam vajag tas, iedomājies, tu visu nāk, kaut ko tev prasīt, tam vajag tas, tam vajag tas. Tāpēc katrai grupiņai ir savs vadītājs, Dievu iecāts, un kurš uzklausa tavas problēmas, kurš par tevi cīnās, un tu par viņu. Dievs ir labs, pareizi. Un kāpēc vēl jāpieder pie draudzes? Tāpēc, ka draudze ir Kristus miesa. Atceraties, draudze ir Kristus miesa. Un draudze ir piešķirta vara virs zemes. Es teicu, jūs darīsiet tos darbus, ko esam vēl lielākus. Viņš dod varu. Jēzus, ka tu esi draudzē. Viņš draudz cilvēkiem dod varu pēc zemi. Un vēl kāpēc jāpēc ir pie draudzes? Es visāds izpētīju.
es saprotu, ka draudzi auga, mums pašlaik vēl tā nav, tad, kad ir labi organizēti draudzi, labi organizēti. Tikai tad, kad ir labi organizēti. Labi organizētā draudzē ir dažādas kalpošanas. To saka Bībele, Efeziešiem 4, 11-12. Viņš arī devis citus par apustuļiem, citus par praviešiem, citus par evaņģēlistiem, citus par ganiem un mācītājiem, lai svētos sagatavotu kalpošanas darbam, Kristus miesai par stiprinājumu. Un Efeziešiem 4:16 rakstīts, viņā visa miesa kopā saturēta un visādām palīgsaitēm, vienota patstāvīgi aug pēc tām spējām, kas katrai viņas daļai dotas, kļūdama aizvien pilnīgāka mīlestībā. Es saprotu, ka mēs augam tad, kad draudze ir labi organizēta. Labi organizēt visu. Visu noorganizēt. Organizātori dotības. Katrs ar savām dāvanām, katrs ar savām dotībām. Vienoti miesa. Mēs esam kā armija. No kopā mēs augam kā mīlestībā, gan skaitā, spēkā, bagātībā, finansēs un tā it visā. Pirmā Timotejam 3:15 rakstīts, dzīvā Dieva draudze patiesības balsts un pamats. Dieva valstības pamats virs zemes ir draudze. Patiesības balsts un pamats. Un Dieva valstības pamats arī debesīs, es saprotu, ir draudze. Tāpēc es saprotu, kāda privilēģija, būt draudzē. Mateja evaņģēlija 5:13 rakstīts. Jūs esat zemes sāls, bet ja sāls nederīga, ar ko tad sālīs? Tā neder vairs nekam, kā vien ārā izmetama un ļaudīm saminama. Es saprotu, ka draudze, Kristus draudze, ja? Ir tikai tad, ja tās galvenais mērķis, kāds ir galvenais mērķis, Kristus draudze, galvenais mērķis, Kristus? Lai tās galvenais mērķis, kāds ir galvenais? Izplatīt evaņģēliju. Draudzes galvenais mērķis ir izplatīt evaņģēliju vēsti. Visu, kur vien iespējams. Pārlausties visu veidu labi, ja tie neskāda cilvēku glābšanu. Internetā var izplatīt vienalga kur. Kur tik vien mēs nevaram. Mūsdienās ļoti izplatīt internetā. Draugos var, kur vēl Facebookā var. YouTube vai Twitteri un kur tik nevar visu izpatīt evaņģēli. Uz ielām varam sludināt, nu kaimiņiem veikalos darbojotās. Visu varam sludināt. Jo Kristus draudzē galvenam mērķim jābūt ir pazudušo cilvēku glābšanai. Cilvēku izraušanai no ēlas, no vēlna ķetnām, un to mēs visam varam izdarīt tikai vienīgi svētā gara spēkā, Dieva gara spēkā. Paši mēs neko nevaram izglābt. Svētais gars var izglābt tikai cilvēks. To vajag lūgt. Un kad iet sludināt, vajag saprast, ka ar mums darbojas svētais gars, ka mēs esam darbinieki, un viņš ar mums runā uz cilvēkiem. Tāpēc pirms ejam sludināt, vajag lūgt. Daudz lūgt. Ja mēs gribam redzēt daudz tūkstošu cilvēku izmainīt dzīves, kāpēc vēl jāpiedara pie draudzes? Es vēl sapratu, ka Jēzus upura mērķis ir pasaules glābšana caur draudzi. Jēzus glāb cilvēks savu draudzi. Cilvēks savu draudzi. Jo tik ļoti Dievs pasauli mīlējis, ka viņš devi savu vienpiedzimušo dēlu, lai neviens, kas viņam tics nepazustu, bet dabūtu mūžīgo dzīvību. Dievs tā mīlējis pasauli, ka nomira par mums un augšām cēlās. Kāpēc? Kāpēc viņš to izdarīja? Kāpēc? Lai izglābtu katru, tāds ir Kristus upura mērķis. Un tāds ir arī draudzes mērķis. Un es domāju, ka kāpēc vēl jāpiedara pie draudzes? Ja mēs nepiedaram pie draudzes, īstenībā tas ir tīši grēks. Tā ir gara zaimošana. Zini, kāpēc? Bībelē tas rakstīts. Es atkal to nezdomāju. Ebrejiem 10, 25, 31.
neatstādami savas sapulces, kā daži paraduši, bet citu paskubinādami, jo vairāk redzot tojamies to dienu. Jo ja mēs pēc patiesības atziņas saņemšanas tīši grēkojam, tad neatliek vairs upuris par grēkiem, bet gan briesmīga tiesas gaidīšana un uguns karstums, kas aprīs pretiniekus. Tātad redzi, kā ir Bībeles. Draudzes pamestšana ir tīši grēks. Neatliek vairs upuris par grēkiem, tu pamet draudzi. Apzināt. Tas var teikt, tu aizvien no Dievu. Pamet draudzi. Tev kaut kas var tu nepatikt, tad ir draudzi, tu var aiziet uz citu draudzi. Tas nenozīmē, ka tu nevar aiziet. Bet tīši grēks tas ir. Tu redzi, neatstādami savas sapulces, kā daži paraduši. Bet citu paskubinādami, jo vairāk redzot tojamies to dienu. Jo ja mēs pēc patiesības atziņas saņemšanas tīši grēkam, tad vairs netiek upuris par grēkiem. Vai tu esi redzējis, Aiga, ka Dievs glāda cilvēkus bez draudzes? Kurš tu mēs no mums ir izglādes bez cilvēku līdzdarības? Viss. Mēs esam kaut kā izglādes ar cilvēkiem, pareizi. Kāds cilvēks nāca tev pastāstīt, kāds no draudzes pinnāca tev pastāstīt, paskubinā, lai tu atnāk uz Dievkalpam. Pareizi, Aiga, ir tā? Jā. Jo visi cilvēki tie glāti savu draudzi. Un, kad cilvēki tiek izglāti, tad viņi kļūst par draudzes daļu, par Kristus miesas daļu. Es, piemēram, eju uz draudzes tagad. Es varu pateikt, es tagad eju uz draudzi. Ne tāpēc, ka es gribu vai negribu. Vai degu vai nedegu. Bet zini, kāpēc es eju uz draudzi? Tāpēc, ka tā ir mana dzīve. Tā ir viss mana dzīve. Tas ir manā sirdī. Tā ir mana dzīve. Es šodien vairs nedzīvoju tur uz emocijām, gribu tur jūtām, vai šodien nāk miegs, vai nenāk, varētu neiet. Vienkārši tā ir apzināta izvēle, pareizi. Ne jau katreiz tev gribētos vienmēr. Man jau gribās katreiz, vai es tā ir mans dzīves, nevaru bez to iztīt, bet ir reizes man ar cilvēkam, ka varbūt tu gribas pagulēt. Bet tā ir apzināta ar izvēle, pareizi, apmeklēt Dievkalpojumus. Es par tiem gadiem, kad pieņēmu Jēzu, nu jau kā 10 gadi būs laikam vairāk pagājuši. Divreiz neesmu bijis Dievkalpojumā, divas svētdienas. Viss vēl Dievkalpojumā esmu bijis. Visus tos gadus. Divreiz nebija. Vienreiz, kad aizbraucu uz Skotiju, nebija pie bērniem ciemos. Un vienreiz mammai bija dzimšanas diena. 80 gadi palika. Un aizbraucu pie viņas. Pēc tam es domāju, varēju citu dienu aizbraukt. Bet viņai taisni svētdienu bija dzimšanas diena, un es aizbraucu. Apsveicu un mamma. Nu tad es nebiju uz draudzi. Pārējās visas reizes bija bijis. Nevienu Dievkalpojumu neesmu izvēlēts. Nevienu. Vai es esmu šeit, vai es esmu bijis iepriekšējā draudzi, vienalgas. Vai man tur ir iesnes, vai klēpus, vai temperatūra. Es vienmēr esmu draudzi. Man ir bijis tā, ka es esmu slims, saslims, ja? Saukstējies. Aizēju uz Dievkalpojumu, nākamais pilnīgi vesels. Pilnīgi dziedināt. Jaunumā rupē pēc zirgiem strādāja, pa zirgkopēju. Man bija 40 grādi temperatūra, viss drebēja, kratījās. Un man bija tā, ka Dievkalpojam dienā Dieva brīvdiena tur darba. Vadītāji man tur tā darba devēja, man teica, nu, lai es nebraucu uz Dievkalpojam, lai paliek mājās. Nu, lai paliek tur. Un arī, lai nebraucu uz savām mājām. Ja tā man brīvdiena, es pārbraucu uz savām mājām, tad viņa teica, ne, lai paliek tā temperatūra, visu. Es teicu, ne, man jābūt Dievkalpojumā. Un atbraucu pakaļ ar mašīnu, aizvedu uz Dievkalpojumu, uz Maritim hotelu tur bija. Tad ir tāda Dievkalpojums draudzē pie Mārcija Incīša, Krista pasaulē, tad draudz pie Maritim hotelu. Atbraucu no Dievkalpojumu mājās pēc Dievkalpojumu, ne temperatūra, nekas pilnīgi vesels. Brauc uz Stalsiem, tur viss protams, pilnīgi vesels, pilnīgi dziedināts vispār, nekā, visu. Atbrauc galīgi slīps ar tādu temperatūru, knap var paiet, atbrauc no Dievkalpojumu. Pilnīgi vesels. Dievs gribētu tu nāk uz draudz, lai tevi uz draudz, lai tu kalpo Dievam. Lai tu neesi tikai apmeklētājs, bet arī, lai tu esi draudzes loceklis. Lai tu esi daļa no draudzes. Lai tu piederi pie draudzes.
Piedrīja, pedrāls. Dievam svarīgi tas viss. Tas bija tas, kurš nebija pat arī. Noderīja kaut kas tā. Vai?